Diena vai nakts, līst vai nelīst, ir migla vai nav. Automašīnai ieslēgtas gan tuvās, gan miglas gaismas. Radot komfortu sev, varam radīt diskomfortu citiem. Ceļu satiksme nav tā vieta, kur dižoties par to, kam košākas gaismas. Ja kāds teiks, nē, es pamanīšu, es teikšu, ko mēs pamanīsim. Vienā sekundē nobrauto ceļu posmu, mēs varbūt tās, ka redzēsim to, ko mēs tur notriecam. Par to raidījumā Autoplācis ceturtdienas vakarā, pulksten deviņos.